Pārvēršot Madonu par latviešu mūzikas kultūras epicentru, aizvedītajā nedēļā Spilgti sevi kārtējo reizi pieteica latviešu mūzikas svētki, kas šogad notika 19. reizi. Svētku idejas iedibinātājs ir mūžībā aizgājušais ilgadējais Madonas mūzikas skolas direktors, diriģents Artis Kumsārs. Laika gaitā mūzikas svētku formāts pamainījies, taču ideja nes tautā latviešu mūziku popularizējot jaunos izpildītāju māksliniekus un komponistus, blakus jau pazīstamajiem vārdiem ir saglabājusies. Daudz viņa iedibinājumi ir palikuši, ka katru dienu nedēļas garumā skan mūzika un noslēgumā ir simfoniskā orķestra koncerts. Jaunais festivāla rīkotājs Mārtiņš Bergs ir aizsācis jauno komponistu meistarklases, kas nu jau, manuprāt, 4. Gada noris un paliek arvien kuplāk atmeklētas. Jauno komponistu, topošo komponistu, jauno izpildītāju mākslinieku un orķestra meistardarbnīcas kopumā apmeklēja ap 70 dalībnieku. Līdztekus tam notika arī bērnu nometne un improvizācijas meistardarbnīca. Šo improvizāciju aizsācis ir Hans Blok, holandiešu izcelsmes mūziķis, pats komponists, un nu, jau 4. Gadu arī viņš viesojas. Un šogad īpaši ir tas, kad šis improvizācijas priekšnesums pārcels uz Cesvaines pili, un tam būs arī teatrāla ievirze. Muzikālā teātra improvizācijā, kas balstīta uz lugu par Sprīdīti, iesaistīti tik arī skatītāji, tā ļaujot apdzīvot visu Cesvaines pili un piedzīvot nebijušas sajūtas. Savukārt Madonas mūzikas skolas zālēs ik vakaru klausītāji baudīja augstas raudzes mūziķu sniegumu dažādos izpildījumos. Katrs vakars ir īpašs, jo patiešām ir ļoti augstas kvalitātes koncerti. Sākām mēs ar Ievu Paršu un Valdi Muktupāvelu un saksofonu kvartetu Rīga. Pēc tam bija Rīgas klavieru kvartets. Abi šie koncerti pilnīgi dažādi, bet vienreizēji un ļoti, ļoti baudāmi. Katra reize, katrs koncerts ir kaut kāds jauns atklājums. Ja? Te būtībā katru reizi tu uzzini pilnīgi kaut ko jaunu. Te ir visa kā tik ļoti daudz un tik dažādas lietas un pievestas klāt tiek. Ja, nu, tā kā tā ir būtībā dāvana. Kā sava veida dāvanu sirsniņai, latviešu mūzikas nedēļu uztver arī operas dziedātāja Madonas novadniece Monte Martinsone. Mūziķis karjera Monto aizvedus līdz Lietuvai, taču sirdī viņa allaž tiekusies uzstāties savā dzimtajā pusē. Es droši vien nebūšu pirmā, kas saka, ka mājās uzstāties ir divreiz lielāks uztraukums, ir divreiz lielāka atbildība un ir divreiz lielāks prieks arī dzeni. Jo man vienmēr bija tāds kluss sapnis uzstāties Madonā ar savu koncertu, un tagad tas ir noticis. Montes Martinsonas muzikālo sniegumu atskaņojot latviešu kamermūziku balsī, pavadīja viņas dzīves biedrs lietuviešu komponists un pianists Mantautas Krukauskas. Pirmo reizi Madonā, pirmo reizi manā dzimtajā pilsētā un pirmo reizi ar latviešu mūzikas programmu. Arī viņam šis ir īpašs moments. Monta atklāja, ka koncerts Madonā šobrīd ir pēdējais pirms lielā notikuma viņu ģimenes dzīvē. Oktobra beigās gaidām ir dvīnīši, tādēļ uzstāšanās Madonā un tikšanās ar savējiem ir personīgi emocionāla. Savukārt, kā augstas klases mūziķa, viņa novērtē arī svētku devumu latviešu tautai kopumā. Tas ir tik ļoti skaisti, kad ir latviešu mūzikas dienas. Tas ir ļoti vērtīgi. Un es domāju, ka tas arī iepriecina cilvēku. Nākamgad latviešu mūzikas svētkiem 20. Jau šobrīd izbaudot šī brīža programmu, gan klausītājiem, gan svētku organizatoriem radusies pārliecība par muzikālo baudījumu arī turpmāk. Mūzika neatkārtojas ne festivāla ietvaros, ne arī vairāku gadu ietvaros, kā ir teicis Artis Kumsārs, kad latviešu mūzikas svētki būs ikgadēji un mūžīgi. Un pat, ja vēl būs jāspēlē 50 gadus, vienalga varēs atrast latviešu mūziku, lai neatkārtotos. Latviešu mūzikas svētkus Madonā organizē Vidzemes jauno talantu atbalsta fonds. Finansiāli atbalsta Madonas novada pašvaldība, kultūra kapitāla fonds un akciju sabiedrības Svetbanka.